kaut kādu spieti sagūtu, ja viņš redzēs. Ar tā nu ko? Tas var izģērties to tagad? Nē, nu tikko tev viņš kaut kā kā to. Šitas labi. Pēteri, nebremzē tik ļoti. Man taču slīd. Knapi. Jā, kā man es jau uz bremzē pilnīgi un man slīd, es jūtu, kad viss. Jā, es pirmo reizi, kad tu brauc, tu negribēji baigt trakot. Es jau arī nebiju brauc šitā.
Ko? Ko? Tā, protams, pagaidīš. Rāds braucas filmē! Slīd! Tā kā var! Kā man slīd? Lēnijs ir tur aizmūtē? Ir stumt! Nē, stum kaut kur tur aizmugurē. Stum, stum. Stum, stum. Viņam grūti pēc vakardienas izgāšanās. Tu esi duls? Paslīdēju. Šī te nestāja riskēšu braukt. Tie ar hodu jādāk, tad uzreiz ir kritiets normāli. Kā ujovok. Kurš ir to laiku?
var beidzot sapest. Tāpēc no stūšanas ir noteikti ar ķeda aizķēju. Es nestūšu. Tad paņemsim vēl vienu to nikno, kad tu stāsti zemi. Thank you.
Šoreiz iet labāk nekā pagājušajā. Jā. Sausāks ar drusku. Brauc garām! Kad? Brauc garām! Ei, netaisi atstarpi! Tagad papjumā nekāda. Man tie zobrati pisti.
Davai, es nofilmēšu. Lādīt gandrīz citās te. Likvidēju bordjūras. Ai, niedos seškanti, lūdzu. Nu, ģirt, nu nevar, nu tagad nevar ar saviem zobritiem. Labi, kamēr visi neuzbrauc augšā, tikmēr nekur nebrauc. Drugi. Ha, paldies. Ej, bet oši. Bez iesti. Kundi, klasies malā stūmēs, tu. Klipsējās ārā kaut ko. Cipar ieskrējiens tev būs, ja? Hā? Pēter, kamēr neuzbrauksi mājās, nevedīs te neviens. Labi, ka mani mašīna tāpā. Uzik, uzslēdz pašu pirmo, bet dura. Paskaties, es ar braucu pirmo. Vainīs ar brauks augšā. Vari arī ar lielu uzmalu. Es ar lielu. Reins pa kūsu aizbrauci plotu. Nu jā. Zalaga. Man man kāja diskurcēs. Jā, visu izārda tā. Ir malacis. Man palauzīšu tas arī. Nu man freši tāpēc. Trīsreiz uztaisīju. Kas tur nāk? Kas tur nenāk? Rauksta, rauksta kaut ko. Labi, pēdējo reizi, kad jābrauc tālāk. Nebūtu man frešas uzbraukt. Izspūl. Davai, mainamies. No? Daudz. Tik vigrūtāk. O, Pēteris. Nepredā preikto.
tev netiek un līdzi. Tik beidz trokšņu. Un pat pilnīgi šitā. Pat protams. Tas ir ģirts! Es jau domāju, meita, ar tu pūzes stūvi! Aizbrauksim tad uz to žugus un Pēteru taciņu. Bet es jādās viņu augšā nelajā. Mēs pabām pusēm braucām uz priekšu un atpakaļ pa viņu. Tas jau ir vienāds, ka nav augšā nelajā. Jā. Ģirts iepisa, ja? Jā? Pēc palaidz un skrējies. Jau, nu what the fuck. Man ir jaunais uzlabotājs X01. Tik pēc. Šodien giņop. Gailīts tikai. Jā. Tās tikai gailīts. Tas ir gailīts, jā. Viņš tavs slodzes vai kā? Vai tu zari kādā? Nu, nebija zars vienkārši upiecēlēs kājās un... Slodzes jā jau gadās. Nu labi, ka vismaz ne gonkā. Pārāk spēcīgs, nedrīkst. Man te dod vārāk. Salauzi, bļaļ, neizdevās. Lai viņu putu treniņš. Nu tagad vismaz nav bēd, ja tu pārduries tā prasti jāstumi. Tēdi ripot ar norauzi sēžu un sadrot riepu. Thank you.
Varbūt viņam kaut kad jau iepriekš bija aizlausts viņš un vienkārši tagad... Knagie! Šaidzēja lejā pateikt, jo vairāk kalna būtu viņa. Puzika šodien dzintara vietā. Jā. Dzinči gan te vajadzētu atvilināt ar CX.
jūs kādrā esat, ko tas pa priekšu tur braukšu? Šeit lejā.
Es redzēju, viņš priekšā arī uzcēlt. Labs uz. Pagaida, kur tu tur jau nebija, Reini? Nu, aiziet, aiziet, es filmē. Tur braucam. Braucam, puzik, pa kreisu arī. Pa labo braucam. Un pa labo tur taču braucam. Thank you.
Labi, tur viņš nebūtu pašpēc, tur uz augstu, viņam grūti, viņš stumpi, braucam tur. Domā? Ja iepriekš mēs braucām tur. Jā, ka viņš šī galā būs, kad nezinu. Domā? Jā. Vienā brīdī vienkārši pārkastam. Šitien? Ko tu Rainis tu dari? Es jau braucu kalniņā. Jā. Es neesmu malā šo apsi. Es domāju, ka mēs pa visiem varam viņu nocelt. Novērts tiltiņu. Nē. Pagaid, pagaid. Viņš tur uzķērsies, pavisam visi to līdz. Kur ir uzķērsies? Tā tiltiņa tieši. Tu līdz visi paņems un visi. Man rīte nav, bet Noliek arī tur, nu pilnīgi. Es tieši domāju. Kā reiz bija pipkā tagad. Nu, normāli. Jā, jā, tagad. Nu, var izbraukt. Var izbraukt. Kur tur mēs tev zāģēsim viņu? Mākam reiz zāģis jāņem līdzi. Pasies, ja kāds dobi. Nu, es ar tādu prasudu. Lifetime.
Labi piedzeni kājas, ne? Vēl tālu. Rišāni uzvalds skāpekli maska. Uzmanies! Блядь! Все,
tā mēma galvu norās? Salaga būs, ja neuzbrauksi. Jā! Uzslēdz manu zobru. A tur tāpat nevar uzbraukt. Muti! Vai visādi stūmēki traucē? Jau varētu braukt. Pastums za kompaņiju. Nē, nu mēs pagaidīsim, reini uzbrauc. Pēc tam pozīks sešreiz reidnā. Nu nezinu, ja nebūtu sākumā vēl kā. Nu, tikai to lagu stumjās. Man cē nav noskrāpēt, es ar to koku riktīgi. Nē? Es jau domāju, labi, ka zem kaklu netrāpījies tas koks. Es jau tā... Braut! Kur tas ir labi? Salagas jūs. Ko tu ēd? Kas? Ko tu ēd? Nu, var jau apgriezties un braukt lejā. Tu braukuši pa sebe kalnu augšā un tu pa šito kalnu lejā. Pilnīgi dīvains izvēles šodien.
stāstīja par profiņiem ar numuriem. Sveps? Pamēģinam uzbraukt augšā pa šito. Ir tur viens. Kas te notiek? Jā, reču krizi. Jā? Tā ir kodra stācija. Nu, Šitais nebija braucams, nu. Jā. No? Kur? Var taču, mēs braucam! Tur arī skatās, ka braucās. Kur? Pa malu vienīgi te. Nebrauc te, netiks tā. Te nav, te visā garumā viņa augšā, no paša augšas iet stāvēs lejā, nu? Tāpēc ņem ir tie astotnieki. Sākums bija labsīgi, bet rindā stāties! Pagaid, pagaid! Loļiki, boļiki, stāvēs!
Puzīgs noteikti pat eglītēs piezemēs. Aiziet, gribu redzēt! Nu. Aizē uztit par roku. Jau, nu nekavē pagastu. Pūlenā. Čakarēs. Gandrīz tev bija astotnieks priekšē, brata. Tu braucam tu visi. Vienkārši jums patīk stums. Thank you.
to, lai nevar es uzbraukt. Te jāiet tik odā. Vajadzēja bļaut laicīgi.